Re, viss ēters ir te! Pirmo reizi komponista un literāta Marģera Zereņa Daļradas izcilākie skaņdarbi pēc Nacionālās ierakstu kompānijas skana iniciatīvas ierakstīti kompaktdiska formātā autoralbumā Kremerata Baltika Marģeris Zereņš. Marģeris Zereņš, viņš ir tik ilgi gaidījis šo. Tas ir patiesībā tāds pirmais Marģera Zereņa autora albums, kas aiziet starptautiski, jo viņam tās autora plates ir tikai no 70. 80. Gadiem. Un tā lielākā grūtība ar Marģera Zereņu ir, ka viņam ir netipiskas instrumentācijas. Viņam nav tur tikai simfoniskais orķestrs, viņš ir tāds lipinātājs. Tur ir klasiskais kameroorķestrs, bet divas ģitāras klāt. Kameroorķestrs, bet saksofoni, un tad tur angļu raks, un tad tur vēl kaut kādi interesanti instrumenti. Ierakstā piedalījās kameroorķestrs Kremerata Baltika diriģenta Andra Veismaņa vadībā, kā arī mecosoprāns Ieva Parša un erģelnieks Aigars Reiņš. Jaunajā albumā ierakstīta skaņdarbi, kas atklāja autoru daudzpusīgumu un interesi par dažādu valstu kultūru, piemēram, opusi par Tita Baroka stilā, Carmina Antika, koncerta erģelēm Concerto Triptiko un Concerto Innocente, kā arī četras Japāņa miniatūras Kristapa Petersona instrumentācijā. Šis disks un albums pavērs iespēju daudziem ārzemju erģelniekiem atskaņot šos darbus viņu koncertu repertuāros visā pasaulē. Tie darbi ir ar interesantu pašu Marģera interesi par dažādām neraksturīgām latviešu tematikām pasaules kultūrā. Proti, tas ir klasicisms, tas ir grieķu tēmas, grieķu dzejnieki, kuru darbi, diemžēl, līdz mūsdienām tā arī nav saglabājušies. Visi šie teksti, kas ir šeit atskaņoti, tātad ir latviešu valodā, tas ļoti daudz ko maina, izņemot patika Baroka stilā, ja franču valodā. Komponists Marģeris Zereņš savulaik pats sevi raksturoja šādi. Daudzu stilu izmantošana, tas arī ir mans stils. Viņš ir viens milzīgs joku Pēters. Es tā to redzu. Viņš ir ārkārtīgi krāsains, viņš tā kā tāds hameleons, tā kā šis te krāsainais vārds, viņš maina savu ādu. Te viņš ir barokāli nopietns, un te viņš trends 60. Gada estrādes jokus, te viņš citē senos grieķus un pasmējās par viņiem nedaudz, te viņš pavisam nopietni runā senfranču valodā par skaistām lietām. Ir ļoti svarīgs aspekts viņā literārā darbība. Viņš atrod sevi un arī atrod veidu, kā izdzīvot tajā komunismu diezgan vienveidīgajā matērijā, kur bija konkrēts prasības. Tuvāko dienu laikā jaunais albums būs pieejams arī straumēšanas platformās 80 pasaules valstīs. Aneta Lesīte, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.